Sveiki! Šeit Santa Klauss, un šodien pamācīšu, kā izveidot kustīgu baneri. Sāksim ar to, kad ejam Photoshopā. Tā, ejam. Un spiežam File, New. Tā. Tad nosaukumu pēc tam. Width 468 pikselis. Un height ir 60 pikselis. Viss. Ok. Re, kur mūsu lauciņš, kur mēs ar baneri darbosimies. Sāksim ar to, ka mums vajag backgrounds, tāpēc ejam Google. Un tur divu background. Divu. Un kur kopēsim šeit. Kopēt attēlu un dodamies Photoshopā. Un tur būs podziņa edit, spiežam un paste. Tad izvēlkam kā vajag mums. Tas būs, piemēram, man šādi. Un tā, plaisējam. Un tad ar labo pēdas klikšķi par šeieni un blending options. Ko liksim? Es domāju, ka šito. Nē, to nevajadzēs. Taisim. Satim uz ejam. Šādi drumā. To, nē. Grandienu to. Jā, grandienas, nē. Nē, vispārīgi. Jā, grandienu paņemsim un uzliksim tā. Šito, nē. Autoglow. Pattern. Drop šodā. Nē. Un spiežam. Ok. Jā. Tagad uzliksim tekstu. Piemēram, man tas būtu YouTube. Fontu izvēlamies, krāsu izvēlamies. Un rekord YouTube. Vīdīšā. Un paņemam Windows. Un jums būs te kaut kur animation, jeb timeline. Ja jums ir timeline, spiežam to. Animation. Pirmā animācija. Spiežam 1 sekunda. Pirmais. Tā. Spiežam šo. Un braucam ar viņu kaut kur. Šitā. Un, ja gribat, lai iemirgojās teksts, tad vajag šādien uzspiežam. Un atkal šādien. Tu grib. Liksim starp sekundes ar 5, 2 sekundes. Un 2 sekundes. Un atkal uzspiežam. Uzliksim vēl vienu tekstu. Piemēram, tur. Uzliksim more. Atkal more. Un te glēžam vaļā. Rekord animāciju. Šajā.
Tā. Šo. Šo. Un šo. Un atkal liksim mirgojošo. Mirgo. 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 Un mirgo. Un tagad pieejamies. Tā, YouTube. Iemirgojās. Pagaidīs. Un rekur. Tik bīdās mora. Nu, var jau ātrāk tur, piemēram, tur 2,2 sekundes, un tad, 2 sekundes, un skriemies vēlreiz. Ātrāk. Tā redzam. Viss. Paldies, ka skatījāties, ejam bija kopā. Santa Claus, spiežat laiku un abonējiet manā YouTube kanālā. Krisknarks, aicināt draugos. Un jā, turaties. Ja kāds neskaidrības, rakstat komentāros vai Skype'ā. Mans Skype's būs descriptionā. Bye. Bye. Un vēl badā kanālā būs visādi video par CS, tur spēlēm un par kaut ko, par programmēšanu. Un jā, tā.